Pirms gada Valmieras novada fonds un pašvaldība aicināja pilsētas mikrorajonu iedzīvotājus uz kopīgām domardēm, lai veicinātu piederības sajūtu savai apkaimei un arī rosinātu pašus iesaistīties savas vides sakārtošanā un uzlabošanā. Un tas bija arī mudinājums kļūt aktīvākiem Jāņparka mikrorajona iedzīvotājiem. Un mēs nolēmām, ka šī ir vieta, kur mēs dzīvojam un kur ir vajadzīgs pārmaiņas. Un šis parks ir tā pārmaiņu vieta, kuru mēs identificējām kā mūsu mērķi izvirzīto mūsu kopienai. Jāņparks Valmierā tagad ir pamatā privātmāju rajons, bet šīs pilsētas daļas attīstība sākās 20. gadsimta sākumā ar dzelzceļa līnijas Smiltene-Valmiera ainažu būvniecību. Par to laiku liecina vēl esošā stacijas ēka. Šīs vietas vēsture tad arī bija viens no mudinājumiem veidot savu biedrību. Pirmkārt, tā ir šī unikālā vide, un ja mēs skatāmies no Eiropas puses vai uz Eiropu, tad, protams, daudz runā par vidi un par to, ka tai ir jābūt zaļākai. Un otrs, kas, manuprāt, Latvijai ir un kas ir svarīgi saglabājums, ir šī vēsturiskā dvēsma. Manuprāt, arī nav daudz vietas, kur ir šāds dzelzceļš. Neilgā laika posmā Jāņparka iedzīvotāji ir paveikuši daudz. Bijuši Talkas parkā, veidot apstādījumi, Ziemassvētkos kopīgi gatavot arī rotājumu parkam. Un radās arī vēlme izzināt šīs apkaimes vēsturi, uzzināt vairāk par cilvēkiem, kas te ir dzīvojuši un arī dzīvo. Un tā izsākās sadarbība ar Valmieras bibliotēku. Es arī piedāvāju, varbūt, ka mēs varam savā starpā sadarboties, gūt kaut kādu kopīgu labumu, un tas ir izvērsies un attīstījies. Agita Laps tikusies, uzrunājusi un intervējusi Jāņparka iedzīvotājus. Un šo stāstu tagad interesanti ir iepazīt arī pašiem apkaimes iedzīvotājiem. Tas, kas mani ļoti pārsteidz, bija radošie vīrieši Jāņparkā. Viens, protams, ka tas, ka cilvēks ceļ savu māju, jau pats par sevi ir pietiekams apliecinājums, ka cilvēks ir radošs. Šeit ir viens piemērs Ainaža iela Treimaņi. Roberts Treimanis. Tehnisks cilvēks, kurš beidza Valkas amatnieku skolu, ja nemaldos 30. gados, un strādā tur, kur tagad ir ceļa daļa. Vienlaicīgi šis cilvēks ir izgudrotājs, var teikt tā. Jo pat cik viņš tāds ļoti izdomas bagāts, ja, viņš vienlaicīgi ir arī kaislīgs motosportists. Lai piedalītos šajās sacensībās, viņam vajag ne tikai solo motociklu, bet arī motociklu ar blakusvāģi. Un viņš ņem un pats sev uzkonstruē blakusvāģi. Paskatieties, cik viņš ir dizainīgs. Fifīgs, vienkārši fifīgs. Un tāds pats dizaina brīnums bija šeit pat upes ielā. Ziediņš Arnolds savā brīvajā laikā uzkonstruēja mašīnu amfībiju. Acīm redzot, ņemot palīgā Valmieras stikla rūpnīcā ražoto audumu, epoksīdas veķus, bet top dizains, un te jūs viņu varat redzēt. Tie ir mani vecāki. Rekureses. Tas ir tēva gatavots. Andrejs Ziediņš, kuru mājas ir blakus pašam parkam, stāsta, ka kādreiz šī vieta nebija no tām omulīgākajām. Pa Jāņparkus atceros ir gaišo, ir tumšo. Šeit bija PSRS laikos tumšs parks, baismīgs parks. Neviens negribēja iet cauri. No skolu gāju uz 11 varoņu komuniešu vidusskolu, tagad ejo ģimnāziju. Un vienmēr ejot garām, man tā kā arī drusciņi drebulis uzsitās. Dienas laikā jau, protams, ne, bet vakarā pēc ballēm bija jāiet mājās, un tas parks tāds tumšs, un tur tāds iestādījums bija, kur vīri dzēra alu. Uz stūri bija tas mazs krodziņš, ko sauc par bumbiņu, kur strādāja krodzinieks Rihards. Kam visu laiku cauru dienu, vēla vakarā uz elektriskās plītiņas bija katls pils ar sardelītēm, ja? Un šņabi varēja glāzi dabūt tikai tad, kad ir sardelīti klāt. Pliku nedeva. Padomju gados un arī nemaz tik sen parks tik tiešām vairāk saistījās ar priekšstatu kā par padrūmu vietu, bet tagad notiek koncerti un arī pašu vietējo iedzīvotāju aktivitātes. Viņš atzīmst visu to estrādu un koncertu un man patīk vienkārši. Paldies tiem labajiem visiem cilvēkiem, tā izcilā ideja, ka vajag to cilvēkus kaut kā atmodināt. Katru trešdienu mēs sanākam kopā un mēs apgūstam dažādus sporta iemaņas, tādas dažādas. Ir vingrošanas, ir frisbijs bijis, ir cigūnu vingrošana un badmintons un viss kas, un arī būšot dejas. Tā interesanti. Katru trešdienu 6:00 mēs sanākam kopā un darbojamies.
Par kopējo sadarbību gandarīt arī Valmieras bibliotēkas darbinieki, jo Jāņparka stāstu pēcpusdienā rezultāts jau ir acīm redzams. Tā ir vietējo cilvēku ieinteresētība par savu apkaimi, tās vēsturi. Novadpētniecība vienmēr ir bijis bibliotekas darbs. Viens no pamatdarbiem, jo kā tad savādā, kas cits pētīs šo vietējo vēsturi, protams, ir muzejs, bet biblioteka nenodarbojas tik daudz ar priekšmetisko lietu vākšanu un glabāšanu, bet gan tieši ar šo te stāstu izzināšanu, ar to, šobrīd tas tā kā vairāk ar tiešām vēršās plašumā, izzinot vietējos nostāstus, tātad cilvēku stāsti. Tādā ziņā. Un bibliotekai noteikti savu vietu tieši tās kopienas pulcināšanai. Valmieras biblioteka piedalās Eiropas kultūras fonda pilotu projektā Eiropas izaicinājums 2021. Tas nozīmē, ka mēs kopā ar kolēģiem vēl 6 bibliotēkām, vadošām Eiropas bibliotēkām, meklējam veidus, kā rosināt cilvēkus sarunāties par vērtībām. Un viena no ļoti nozīmīgām vērtībām ir identitāte. Tā ir lokālā identitāte, tā ir mūsu Latvijas identitāte un visa kopīgā Eiropas identitāte. Un šajā gadījumā mēs sadarbojoties ar Jāņparku, mēs atbalstām viņu iniciatīvu un kopīgi meklējam veidus, kā cilvēkus rosināt sarunām. Jo demokrātijai ir ļoti nozīmīgas sarunas un biblioteka vienmēr ir centusies un arvien vairāk šī loma pieaug savest kopā cilvēku ar cilvēku, ar idejām un kopīgi meklēt lietas, kā mēs varam savu vidi veidot labāku. Un tas arī Jāņparka stāstā ir izdevies. Vietējā kopiena tagad jau kaļ nākamos plānus par informācijas stendu izveidi, lai ar apkaimes vēsturi varētu iepazīstināt arī pilsētas viesus un ikvienu interesantu. Bet pats parks tagad kļūst arī par vienu no Valmieras kultūras dzīvesvietām, kur norit dažādi koncerti.